Mēnesis atlicis līdz brīdim, kad Cēsis pieskandinās 9. sarunu festivāls Lampa, piedāvājot vairāk nekā 300 pasākumu, ļaujot sarunāties par visdažādākajām tēmām, arī šķietami neērtām un pretrunīgām. 9. un 10. jūnija pasākuma programma ir tapusi sadarbojoties ap 260 dažādu organizāciju un aktīvo iedzīvotāju, bet uz sarunu par Lampas norisēm šorīt esam aicinājuši festivāla direktori Ieva Maurica. Labrīt! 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 Sarunas kultūra kā žanrs, protams, tas, ko Lampa nenogurstoši jau gadiem arī mēģina iedzīvināt un veicināt Latvijā, jau 9. reizi festivāla formātā to izvēršot. Kā jūs teiktu, kā tā prasme ir mainījusies Latvijā? Vai tiešām pilnveidojas? Varat savus darba augļus redzēt ikdienā? Es domāju, mēs tagad dzīvojam tiešām tādā sarežģītā laikā, kad ir vēlme dalīt pasauli baltā un melnā. Ir cilvēki ļoti rauksmeni, un man liekas, ka saruna šādā brīdī jau pat par sevi ir vērtība. Tas, ka mēs vispār spējam sarunāties un arī sarunāties par sarežģīto un pretrunīgo. Un es domāju, Lampa tiešām ir tas formāts, kur mēs visi kopā mācāmies to darīt lielajā publiskajā telpā, nu jau gadu no gada. Un nu, tā ir patiesībā prasme, kas ir jāpilnveido visu mūžu garumā, gan mums mājā, ģimenēs, darba vietās, gan arī sabiedrībā. Bet var to pārcelt, jūsuprāt, uz visu sabiedrību kopumā? Vai tas ir, atļaušos tā formulēt, sākotnē no mazāka līdz tādam lielākam, bet tomēr burbulim izaudzis? Ka tas nav ekstrapolējams, teiksim, uz visu sabiedrības spēju sarunāties un šīs problēmas risināt tieši šādā sarunas ceļā? Nav jau cita veida, kā mēs varam jēdzīgi vienoties par kopā sadzīvošanu. Saruņa jau ir vienīgais demokrātiskais un cieņpilnais veids, kā mēs varam runāt. Un es domāju, ka ir lietas, ko mēs esam iemācījušies, ir lietas, kas mums joprojām vēl grūti nākās. Katru dienu ir jauna diena un atkal varam mācīties sarunāties arī par sarežģīto un grūto. Bet skaidrs, ka viens no tiem ļoti, ļoti asiem un grūtajiem tematiem tas ir karš, un šis karš ir uzplēsis vēl asāk daudz un dažādas tādus sāpīgus tematus. Kā jūs teikt, no tā, ko jūs redzat, vai tas arī savā ziņā atstāja ietekmi uz vispār spēju normāli sarunāties, arī tad, kad viedokļi ir varbūt atsevišķi absolūti pretēji? Nu, jūs jau teicāt par tiem burbuļiem, un man liekas, nu, teiksim, gan pandēmijas ietekmē, gan arī tiešām šī kara un mūsu ļoti sarežģītās ģeopolitiskās situācijas dēļ, Latvijas dēļ, mums ir ļoti grūti par daudziem tematiem runāt, nu, kas ir, piemēram, politiskā nācija, izglītības sistēma, ja tagad skolu pāriešana uz latviešu valodu, arī vārda brīvība. Man liekas, nu, no vienas puses mēs varam skatīties uz vārda brīvību kā tādu vertikālu lietu valsts un pilsoņu, no otrās puses mēs arī varam skatīties horizontālā lietu. Līmenī, jo cilvēki paši viens otru ļoti cenzē, un mēs tā diezgan asi vēršamies pret tiem, kam nepiekrītam. Un tādēļ tik tiešām mēs esam nu, tik mazā valstī, tik mazā sabiedrībā, tik brīnišķīgā valstī, un mums tomēr ir jāspēj atrast tie kopsaucēji. Lampā mēs to varam praktizēt, un tādēļ arī Lampas programmā šogad, jūs jau minējāt, vairāk nekā 300 pasākumu programmu tieši šodien arī izsludinam. Programma ir izcila, un man ir ļoti liels prieks, ka arī par ļoti daudzām tēmām, par kurām mēs tikko runājām, Lampā tik tiešām būs diskusijas. Un par to varēs runāt cieņpilnā veidā par sarežģīto un pretrunīgo arī. Jā, nu visus 300 pasākumus noteikti mēs šobrīd neminēsim, mums tam laika pietrūks, bet varbūt nu, pāris spilgtākos akcents, kam jūs pilnīgi noteikti vēlaties pievērst uzmanību. Nu, es gribētu teikt tā, tas, kas man ļoti liels sajūsmu rada šogad papildu šīm sarežģītajām tēmām, mums būs arī ļoti skaists kultūras programma un ir tīpaši arī organizācijas no reģioniem, piemēram, Daugavpils teātris būs savu teātri izrādi. Valmierieši runās par laikmetīgo mākslu, brīvdabas muzejs, piemēram, runās par to, vai tradīcijas ir jācenzē. Arī ļoti interesanta tēma. Jo īpaši dziesmas svētku sakarā noteikti. Vai ne, tā mums tiešām aktualitāte. Par veselību, jūs tikko minējāt par veselību, ļoti skaista programmas daļa arī būs par veselību, par tām tēmām, kas cilvēkiem ikdienā ir interesants, garīgā veselība, mentālā veselība, par attiecībām ģimenē, par to, vai laulība var būt ilga un laimīga, jeb kā tad risināt strīds, ja tie iestājās laulāto vai ģimenes starpā, par bērnu audzināšanu, par dzemdībām un neiztrūkstoši būs arī brīnišķīga programma mazajiem apmeklētājiem. Un tas, ko es arī vēl vēlētos uzsvērt, mēs pēdējos gados ļoti daudz pasākumus rādījām tiešraidē. Taču šajā gadā nu, mazākā puse pasākumu būs pieejama tiešraidē, joprojām daudz, bet ne visi. Ir jābrauc uz klātienē un tiešām ieplānot cilvēku saicinu 9. 10. jūniju un braukt uz Cēsīm klātienē baudīt sarunu spēku. Kā ar to vienu iezīmi, kas ir sarunā svarīga,
ne tikai runāšana, skaļa vai pārliecinoša vai argumentējoša, bet arī klausīšanās, ieklausīšanās, kuras iespējams, ka mums no šajā sarunas veidošanā simptomātiski pietrūkst. Tik tiešām, un man liekas, nu tagad ir tāds mazliet, mums arī šogad plakātā ir izvēlēts kājas, ja, nu kājas, man liekas, skaļi brēc, un arī knābā. Mēs tā ne tādu mazliet metaforiski aicinājums padomāt, cik daudz varbūt mēs ļoti daudz viens otru arī knābājam publiskajā tāpā, tamdēļ tiešām šogad festivāla aicinājums ir ieklausīties, lai saprastos, ieklausīties gan savās domās, nu kādēļ tad mēs kaut ko sakam, ko mēs gribam ar to panākt, gan arī citu cilvēku viedokļos, arī tiem, kuriem mēs nepiekrītam. Vai būs arī nakti diskoteka? Protams, būs arī politiķa diskoteika, būs arī politiķa cepiens, to mēs, protams, atklāsim kā tādu intrigu tuvojoties festivālam, bet nu būs, es varu apsolīt, būs 4 ļoti spilgti politiķi. Nu jā, un vesels divas dienas. Vesels divas dienas. Nakšņošanas iespēja vai tomēr? Telšu pilsētiņa, mēs arī rūpējamies par to, lai būtu papildus reisi vilcienam Rīga, Cēsis, Cēsis, Rīga. Tā kā, nu, tie laiki vēl tiks precizēti, bet nu, ir vienkārši jābrauc. Ir vienkārši jābrauc uz Cēsim, ir jāplāno savu laiku un jābrauc uz Cēsim. Šī būs skaista, spilgta vasara un sāksim to ar festivālu apmek